man agrāk likās, ka vārds attīstība, tas ir, ka tu tā kā audz kā augsts uz augšu, audz augšu, bet tas varbūt arī citādāk, kad notiek tā attīstīšanās vaļā. Uzdevums, kas man tika prasīts, bija kā vienkārši. Zīle, mēs no tās prasām skici, un tad to darbu uzgleznos tā kā citi. Viens no uzdevuma punktiem bija iepazīties ar Ziedoņa grāmatu Es cilvēks pasaulē. Es šo grāmatu jau zināju, bērnībā man viņa arī bija. Ļoti uzrunāja teksts par to, ka cilvēks ir tā kā tāds, kas attīstās, bet Ziedons to parādīja tā kā no citas puses, to vārdu jēgu. Es nolasīšu. Katrā cilvēkā ir apslēptas lielas spējas, ieslēptas iekšā, ietīstītas iekšā. Cilvēks tīsta vaļā savas spējas, savu gudrību, savu sirsnību, visas savas dotības. Tikai sliņķi, kas negrib attīstīties, nekā neierauga, cik daudz viņos iekšā visa laba. Tāds sliņķis nemaz nezina, ka viņš ir viņš pats un ka viņā pašā ir iekšā visādi brīnumi. Par tādiem cilvēkiem saka, tas tāds neattīstīts. Jā, tas bija tas, kas man uzrunāja. Ļoti tu uzzini, kas tevi jau ir, un kas tevi ir, tā kā, jā, kas ir tā kultūra, un ko tu nesi. Viss kopējā pieredze, kas mums ir kā cilvēkiem. Tā. Es ierados Talsos, es pēkšņi sajūtu, ka es esmu latvieta un ka es īsti to nu, tā neceļu. Ka es mani salītājs, es nezinu tik daudz no tautas dziesmas un nezinu elementāras lietas. Tiešām. Kaut arī tad citiem to teica un viņi brīnījās, teica, kā tu taču esi tik latviska meitene. Ir tāds vārds un mums jau liekas, tu esi tāda folkloriste. Gadrīz katra talsniece, ko es satiku, bija saistīta ar aušanu. Tā, vai no auda agrāk vai tagad, tikko sākus ietēt studijā. Un jā, es to sajūtu kā kaut ko tādu raksturīgu šai vietai. Jā, tā ir skica. Tā ir gala skica, bet bija vairākas. Sākumā diezgan ilgstoši tā kā es iebraucu auzās ar to, ka es taisīju melnbaltas skices, bet tas nav mans lauciņš. Es tomēr jūtos drošāk ar krāsām, tā ir mana valoda, jo krāsas arī nes sevī vārdus nozīmes. Bet, kad viss bija melnbalts, tad viss kļuva pārāk kaut kāds nopietnis un dramatisks arī. Tā. Es esmu ļoti pateicīga par to iespēju un pieredzi. Nu, piedzīvot, kad ir tas, ka tu kopā ar citiem kaut ko rādi. Jā, tagad bija šoks ieraugot, kā tas viss ir procesā. Parasti to melno daļu darba radīšanu vai skiču radīšanu parasti citi neredz. Bet tagad tajā visā bija iesaistīti ļoti daudz cilvēki. Tā. Bet, nu, paldies par uzticēšanos.